Re, viss ēters ir te! Lai ikvienam pilsonim būtu iespēja piedalīties Saeimas vēlēšanās, Saeima lēmusi līdz nākamā gada aprīļa beigām pagarināt personu apliecinošu dokumentu derīguma termiņu, ja tas beidzies COVID-19 pandēmijas laikā. Dokumentus drīkstēs izmantot, lai apstiprinātu personas identitāti, taču tie nederēs, lai dotos uz ārzemēm vai saņemtu pakalpojumus elektroniski. Turpina Madara Līcīte. Vēlēšanu dienā aptuveni 26 tūkstošiem Latvijas pilsoņu nebūs derīgu personu apliecinošu dokumentu. Saeima šodien lēma līdz nākamā gada 30. Aprīlim pagarināt pasu un identifikācijas karšu lietošanas termiņu. Kopš 2020. Gada saistībā ar COVID-19 vīrusa izplatību, kad periodiski valstī tika noteikts ārkārtas stāvoklis un ar to saistītie ierobežojumi, iestājās iepriekš neparedzēti apstākļi, kas būtiski ietekmējuši gan PMLP klientu apkalpošanas kapacitāti, gan personu iespēju ierasties un nofermēt personu apliecinošu dokumentu. Dokumentu ar pagarinātu derīguma termiņu izmantošanai būs vairāk ierobežojumi. Tie nederēs šķērsojot robežu un elektroniskajā vidē. Vairāk Saeimas deputāti modināja vērst uzmanību tam, lai Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde rastu iespēju nākamo 8 mēnešu laikā izsniegt dokumentus. Rindas pie PMLP saglabājās. Valsts sagatavotība šādam izaicinājumam arī saglabājās. Problēmas pēc 8 mēnešiem, ja viss turpināsies tā, kā ir līdz šim, nekas nemainīsies. Es balsošu pret, jo es uzskatu, ka valsts nav parūpējusies par savu dokumentu, ka valsts nav bijusi uzdevuma augstumos un ka ir jābeidz šī te kaķa vilkšana aiz astes, jo, atvainojiet, šis dzīvnieciņš ir nobeidzies. Lai palīdzēt dzīviem cilvēkiem izpildīt savu pilsonisko pienākumu un aiziet vēlēt, pagarināt derīguma termiņu, līdz tādam un tādam laikam. Tas laiks, cik es saprotu, un es domāju, ka Saeimas kontrolē šeit būtu jābūt, arī domāts priekš tam, lai sakārtot šīs lietas kopumā. Iekšlietu ministrijas pārstāvis norāda, ka situācija ar dokumentu izsniegšanu uzlabojoties, ļaudis par brīviem laikiem dokumentu nokārtošanai tiekot informēt sociālajos tīklos un vairākas nodaļas strādā arī sestdienās. Šobrīd mēs esam jau ieviesuši teju 11 pasākumus PMLP kapacitātes stiprināšanai. Teju šobrīd jau ir elektroniskā numuriņa sistēma un īpaši programma darbinieku piesaistēja un Pilsonības migrācijas lietu kopējā kapacitāte īpaši vasaras mēnešos ir jau 3-kārt lielāka nekā iepriekšējā gadā. Viena no nākamā gada valsts budžeta prioritātēm būšot Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes darbības paplašināšana, uzsver Šteins. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.